kā jau treneris teica, es arī uzskatu, ka pirmais puslaiks mēs diezgan švak nospēlējām. Devām viņiem spēlēt ar bumbu, zaudējām divciņas un nu, viņi bija pārāk kā mēs. Otrajā puslaikā arī iesākām tā, bet moments izveidojām. Skatoties no malas varēja redzēt, ka tiešām pēc puslaika pārtraukuma spēlētāji ieslēdzās vairāk un tas atspoguļojās momentos, situācijās un vispār pašā spēlē. Tad viena neveiksmīga sarkanā kartiņa, pēc kuras arī mani izlaida. Un, man liekas, savā ziņā tas pat tā kā motivēja komandu vēl vadot mazliet vairāk. Un kaut kā pēc tās pirmās pendeles, ko dabajām un iestām, tad vispār tā pārliecība likās, nu varēja uz laukumu sajust tā dauru, ka nu, mēs paši ticam, ka mēs nu varam vēl izspiest un tad iestām 2-2, pēc tam jau otru sarkanā kartiņu un tad jau tikai uz rezultātu. Tā varētu teikt, jā, tiešām tā sajūta uz laukumu bija tāda, ka visi spēlētāji ticēja viens otram, visai komandai. Un mēs biju ļoti pārliecināts pēc pirmā gola, ka mēs vismaz izrausim 2-2, neizšķirt un man pat likās vienā brīdī būs uzvara, ja nebūtu varbūt tā otrā sarkanā kartiņa. Lielam treneris teica, ka es arī centra pussargu pozīcijā, varbūt ne tajā, kurā es spēlēju biežāk, bet lai es koncentrējos vairāk uz uzbrukumu, tā kā nostrādāt gan priekšā, gan aizmugurē un arī to darīju. Pavisam noteikti bija izsaucis, pat neatceros, kad pēdējā reize tik ļoti esmu gribējis spēlēt un atrasties uz laukumu. Jā, Niklis tā sanāca, protams, tur konkurence arī ir milzīga un es neko nevaru pārmest nevienam pašam neaizcīnu savu vietu. Un es esmu ļoti priecīgs, ka treneris uzcējās šobrīd tādā situācijā, svarīgā spēlē, mazākumā, izlaist savu nepierastā pozīcijā. Un, esmu, jā, pavisam noteikti, tas ir tas palielam vienīgais pozitīvais, ko es varētu izcelt. Tas raksturs, ko mēs parādījām pa lielam spēlu, mums ir jāuzlabo, jāizanalizē kļūdas. Un, jā, esmu priecīgs par to, ka izdevās tomēr izveidot to 2-2 rezultātu ar manu palīdzību. Un, pa lielam tas labākais. Jā.